Re, viss ēters ir te! Jaunie ierobežojumi radījuši zināmu apjukumu lielāko Latvijas veikalnieku vidū. Veikala pārstāvi pauž, ka ar juristu palīdzību ar vien cenšas saprast, ko nozīmē termins tirdzniecības platība. Tas nosaka, vai veikals nākamnedēļ strādās zaļajā vai sarkanajā režīmā, un līdz šim izskanējušas dažādas interpretācijas. Turpin Dāvids Freidenfelds. Tirdzniecības centra platībā virs 1500 kvadrātmetriem nebūs pieejama cilvēkiem bez COVID-19 certifikāta. Prasības stāsies spēkā jau pirmdien, un veikala tīkls teic saprast, kurš veikals kvalificēs un kurš ne. Vēl šorīt daļa tirgotāju pie tirdzniecības platības pieskaitīja ceptuves un dažādas palīgtelpas. Tagad aprēķins maina. Tas ir papildus resurs, mums ir juristi, kas, protams, strādā pie tā, lai varētu korekti interpretēt šīs normas. Tas nav tik vienkārši, un arī, protams, tas laiks ir gana īss, lai to ieviestu. Pēc pašreizējiem aprēķiniem maksimu paredz, ka zaļajā režīmā būs jāstrādā 37, 2X un 3X veikaliem. Rimi aprēķinājis, ka visos Rimi hipermarketu veikalos būs jāuzrāda sadarbspējīgs COVID-19 certifikāts. Veikala tīkls Lidl jau paziņojis, ka visi Lidl veikali turpinās darbu sarkanajā režīmā. Certifikātus nevajadzēs. Katrā būvē ir inventarizācijas lieta, un tur ir definēta, kas ir tirdzniecības platība. Un visi Lidl veikali ir atveroties, nekas nav mainījies. Visi 15 veikali ir tirdzniecības platība zem 1500 kvadrātmetriem. Ekonomikas ministrijā norāda, tirdzniecības platība jārēķina bez palīgtelpām, noliktavām, gaiteņiem vai ceptuvēm, tikai tās telpas, kurās atrodas apmeklētājs un tiek sniegts pakalpojums. Uzņēmumos Maxim un Rimi norāda, šī nav pirmā reize, kad noteikumi tiek skaidroti pēc to pieņemšanas. Prasību ieviešana prasa laiku, un tagad nedēļas nogalē jāatrod papildu cilvēka resursi certifikātu pārbaudēji. Dāvids Frenefelds, Latvijas Televīzija.